Mūsu pēdām vasarne vienmēr patīk – svīšana, sūrstēšana un aromāte. Izvēlies piemērot sapavus. Lūk, jaunās vasaras sandales Vokmats Pure. Tagad par īpašu iepazīšanās cenu. Tās ir neticami ērtas, elpojošas un vieglas. Īpaši piemērotas nēsāšanai visas dienas garumā. Nopļotā zole mazina slodzi locītavās, uzlabo stāju un jūs izskatāties eleganti un jūtaties pārliecinoši. Visu dienu! Skatiem piesaistošs dizains padara Pure sandales par piemērotu aksesuāru, lai kurp jūs dotos. Izbaudiet jautru vasaru. Neaizmirstot par izcilu komfortu. Nēsājiet tās ikdienā, kad uzturaties pilsētā. Komplektējiet tās ar vasarīgu kleitu vai vienkārši izbaudiet tīru, vieglu eleganci. Izturiet vasaras streici ar īpašo Vokmats Pure pirms vasaras atlaidi 50% apmērā. Tagad tās pieejams nevis par 49,80, bet gan tikai par 24,90. Pasteidzieties un izvēlieties savu izmēru un krāsu. Vokmats Pure sandales ir elpojošas, lai katrs solis būtu viegls un svaiguma pilns. Un vēl aizmirstiet par neveikliem brīžiem nepatīkamu aromātu dēļ. Vokmats Pure sandales mazina šādu aromātu veidošanos. To iekšzolē novērš bakteriālu infekciju risku, pateicoties antibakteriālai apstrādei. Neticami ērti apavi, kuros varat staigāt kaut visu dienu, baudot svaigumu un komfortu bez nepatīkamiem aromātiem. Un neaizmirstiet, oriģinālā nopaļotā Vokmats apavu zole rada sajūtu, kā staigāt pa mīkstām smiltīm. Turklāt tā pielāgojas jūsu pēdas izliekumam. Pure modelis sievietēm ar elegantu aizderi pie potītes un Pure modelis vīriešiem ar regulējamām aizderes lentām trīs vietās. Ideāli piemērotas garām vasaras pastaigām, ideāli piemērotas piedzīvojumu pilniem ceļojumiem. Vokmats nodrošina komfortablu pastaigu, augstāko kvalitāti un inovatīvu dizainu jau vairāk kā 5 miljoniem klientu visā Eiropā. Pieejami modeļi sievietēm melnā, sudraba, zelta vai zilā krāsā, bet vīriešiem melnā, brūnā vai zilā krāsā. Izturiet veici un paudiet vasaru aktīvi, nēsājot Vokmats Pure sandales. Pasūtiet jau tūlīt tikai par 24,90 un ietaupiet 50%. Preču skaits ir ierobežots, tādēļ nevilcinieties un zvaniet jau tūlīt.